Zemgorskim. Godātie kolēģi, kā jūs visi esat ievērojuši Latvijas pilsētās un laukos, pa ielām un ceļiem šaudās milzīgs daudzums velosipēdu. Turklāt kā ziemu, tā vasaru. Tad, kad pagājušā gada decembrī uzsniga sniegs, nu velosipēdam apmēram tā līdz rumbām, nabaga velosipēdisti smagā alkohola reibumā braukāja un braukāja un braukāja pa šīm ielām. Godātie kolēģi, es līdz šim biju domājis, ka velosipēds ir izteikti sezonāls transporta līdzeklis. Nē, nē, ne tuvu. Papētot ceļu policijas statistiku, mēs redzam, ka vismaz žūpas brauc cauru gadu. Caurmērā. Godātie kolēģi, lūdzu klusumu, lai mēs varam tiešām izbaudīt Šadurs kungu uzstāšanos. Jā, godātie kolēģi, caurmērā ceļu policija aiztur 10 līdz 25 transporta līdzekļus dienā, kas ir vadīti alkohola reibumā. Apmēram 20% no tiem ir velosipēdisti. Piemēram, man statistika ir no 10. Gada novembra, decembra, 11. Gada janvāra, februāra, nu jūs atceraties, decembra beigās uzsnīgi pamatīgs sniedziņš un bija diezgan augsti, bet 3, 4, 5, 7 velosipēdisti katru dienu tiek noķerti. Un droši vien, ka tam, ka tiešām visi, kas ir sodīti par velosipēda vadīšanu alkohola reibumā, ir tiešām braukuša velosipēdu. Varētu sevi nepazemojot noticēt 10-gadīgs bērns. Droši vien, ka nopietnāku izglītību un vecumu briedumu guvušas personas sāk domāt, vai tikai vaina nav 149. 15. Prim. Pantā, kur naudas sots par velosipēda vai mopēda vadīšanu alkohola reibumā ir 30 latu, un par cita transporta līdzekļa vadīšanu 300 līdz 450 latu. Un droši vien, ka tur arī varētu būt tā ļaunuma sakne. Godātie kolēģi, ir pilnīgi skaidrs, ka šī norma nepilda savu leģitīmo mērķi. Tā veicina krāpšanos un amatpersonu izdarītas pārkāpumus. Līdz ar to, es domāju, ka šī norma ne tuvu nav audzinoša, bet tieši pretēji. Godātie kolēģi, mums ir divas iespējas, kā rīkoties. Vai nu pielīdzināt sodus, un jūs redzēsit, ka žūpas velosipēdisti no ceļiem pazudīs, vai arī vispār noņemt šo pārkāpumu, izņemt šo pārkāpumu, sodu par šo pārkāpumu no administratīvo pārkāpumu kodeksa. Mīļie kolēģi, es neaicinu jūs atbalstīt manu priekšlikumu. Es zinu, ka tas tehniski nebūtu pareizi, bet ar savu priekšlikumu es gribēju tikai pievērst uzmanību, ka pagājušā gada vasarā izdarītie grozījumi, diemžēl, ir sasnieguši pilnīgi pretēju mērķi un veicina krāpšanos un dienesta noziegumu izdarīšanu, manuprāt, nevis uzlabo situāciju uz mūsu ceļiem. Kolēģi, uz trešo lasījumu es aicinu nopietni, pirmkārt jau atbildīgo ministriju, kas varētu sistēmiski veiksmīgāk iestrādāt šo normu, bet padomāt par to, ka mūsu likumam tomēr ir jābūt morāli pozitīvam mērķim. Paldies! Paldies! Debat.